Sagaidīsim jauno gadu kopā kanālā Re TV. Vecgada vakarā pulksten 9:00 baudīsim brīnum skaistu koncertu Dzintaru koncertzāles 85 gadu jubilejas priekšvakarā. Izsmalcinātā programmā satiksies orķestris Sinfonietta Rīga un viens no pasaules izcilākajiem violniekiem Dmitrijs Sinkovskis. Skanēs Mocarta un Vivaldī brīnum skaistā mūzika, kā arī Johana Strausa Vīnes Valši. Koncertu vadīšu es, Ints Teterovskis. Tiekamies Vecgada vakarā pulksten 9:00 kanālā Re TV.